Apsveicināju jauno galveno treneri un par to kļuva itāļu speciālists Paolo Nikolato. Šobrīd esam sazvanījuši Vadimu Ļašenko, Latvijas futbola federācijas prezidentu, kurš jau ir devies, jau ir ceļi jūtījis uz UEFA Nāciju līgas izlozi. Labrīt, Vadim! Buongiorno! Buongiorno, jā, nu pirmie vārdi ir šobrīd jau ir iemācīti ceļā, vēl gan neesi, bet lidmašīnā. Vai jaunais galvenais treneris ir tev līdz un, attiecīgi, jau kā plānos dosieties uz Nāciju līgas izlozi? Viņš lidos uz Parīzi rītdien kopā ar ģenerāla sekretāru, bet man bija, būs tikšanās šodien ar UEFA prezidentu, līdz ar to es aizlidoju tur bišķiņ ātrāk. Jā, vakardien ap desmitiem tikai parakstījāt līgumu ar Paolo Nikolato, kas bija varbūt šie pēdējie aspekti, par ko nācās vienoties, lai gan viņš beigās arī bija kā galvenais favorīts tieši šajā beigu posmā. Nu, principā runājam par finanšu jautājumu, protams, kas ir galvenais, un par termiņu, ja, jo bija jāsaprot, tomēr tas līgums būs līdz turnīra beigam vai tomēr līdz gada beigam. Ja, līdz ar to nu, tas nianses varbūt mēs līdz galam gribējām izrunāt un parakstīt to līgumu. Jā, un līgums ir parakstīts līdz nākamā gada 30. novembrim. Vai varat sniegt apmērus tieši par līgumu, cik tas varbūt būs ienesīgāks vai atšķirīgāks, nekā tas varbūt ir bijis nezinu, iepriekšējiem, pieņemsim, treneriem? Protams, tas cipars un finanšu piedāvājums, ko mēs piedāvājam, viņš ir lielāk nekā bijušam treneram, jo bija arī saprotams, ka ārzemnieks nelido šeit strādāt ar tiem pašiem nosacījumiem, kas bija piedāvāti vietējiem speciālistiem. Līdz ar to es domāju, ka es ļoti ceru, ka šim cilvēkiem ar šo CV, ar šiem sasniegumiem un ar savu pieredzi futbola, nu, mēs varam atļauties samaksāt viņam tā, lai mūsu futbolos būtu drošas rokas un lai mums būtu nākotnē labi rezultāti. Runājot tieši par viņu CV, lielākoties Paolo Nikolato strādājis ar jauniešu izlasēm, Itālijas jauniešu izlasēm U18 un līdz pat U21. Daži saka, ka tas ir nedaudz bažīgs faktors, ņemot vērā viņa nelielo pieredzi tieši pieaugušo futbolā. Kā varat atspēkot vai komentēt šo faktoru? Jā, tā ir normāla prakse pasaulē un Eiropā, kad U21 treneris var kļūst par nacionālo izlases treneri. Un runāt par Itāliju, nu, tur noteikti nav problēmas, jo U21 sastāvā viņiem spēlētājiem, kuram ir vērtība 20-30 miljoni. Un, protams, tev jāmāk runāt ar lieliem klubiem, ar treneriem, jo ne visi grib atdot spēlētāju, jo ir traumas riski. Līdz ar to, es domāju, viņam noteikti ir pieredze. Un kas man iepatika, ka viens no galvenām viņam arī momentiem, ka viņi grib sadarboties ar virslīgas klubiem, lai kopā uztaisīt tādu foršu sadarbību. Jā, runājot par sadarbību, izskanējis, ka Paolo Nikolato nepārvalda angļu valodu, itāļu valodu, protams, ir viņa dzimtona arī darba valoda. Vai tas nav riskanti, ņemot vērā, ka viņš pats nevarēs komunicēt ar spēlētājiem, būs nepieciešama pastarpinātā persona? Godīgi sakot, viņš labi runā angliski. Es domāju, ka sākumā viņš kautrēs, jo viņš negrib kļūdēties publiski. Es domāju, ka 3-4 mēneša laika viņš arī publiski sāk runāt. Ja? Bet man ļoti iepatika un ka ir ļoti liela starpība ar citiem kandidātiem, kas mums bija. Jo viņš gatavs šeit dzīvot katru dienu Latvijā un strādāt un runāt ar cilvēkiem un ieguldīt savu pieredzi Latvijas futbolā. Jā, minējāt arī pēc līguma parakstīšanas, ka viņa ieguldījums būs jūtams. Un kas tad ir tas, kas viņa varbūt izcēla, salīdzinot ar iepriekšējiem vai citiem kandidātiem? Un ko tad itāļu speciālists varētu veikt kā būtisku pienesumu? Ņemot vērā, protams, ka jādod laiks arī viņam iestrādāties un iepazīt Latvijas futbola nianses. Nu, mēs visi zinām, ka Itālijā ir futbola lielvalsts un īpaši trenera izglītībā Itālija ir ļoti teiksim, attīstīta, līdz ar to viņš var iedot fantastisku pienesumu ne tikai komandai, bet arī treneriem un arī Latvijas futbola filozofijai. Jā, nu paldies, es ceram, tad uz jaunu lapas pusi Latvijas futbolā, kas būs noteikti cerams arī daudz labākiem rezultātiem. Paldies, Vadim, par šo sarunu, veiksmīgu izlozi, un tad jau tiekamies jau Latvijā. Arrivederci. Arrivederci. Paldies, Vadim.